Re, viss ēters ir te! Bet arī mūsu sabiedrībā pieaug bažas par etniskā naida kurināšanu saistībā ar Krievijas karu pret Ukrainu. Sociālajos tīklos vairākas māmiņas ir satraukušās par bērnu piedzīvoto skolā. Stāsta Tīna Sidoroviča. Sociālajos tīklos parādījušies vairāki ieraksti, kas liek domāt, ka bērni tieši uztver to, ko dzirdējuši pieaugušo sarunās. Lūk ieraksts ar Janas Simonovskas pieredzēto. Manas meitas skolā mācās Krievijas pilsonis. Šobrīd ļoti pārdzīvo, baidās, ka izraidīs no Latvijas. Tikmēr citā sarakstē apspriests gadījums, kad bērns atteicies sēdēt blakus meitenei tautības dēļ. Naids ir posts, uzsver profesors Denis Hanovs, kurš pamanījis ierakstus par šāda naida izpausmēm gan citu valstu skolās, piemēram Vācijā, gan pie mums. Šādas rīcības vārdos, tekstos un paziņojumus apdraud šo satīcību, kura mums ir, bet tā ir trausla, un šis ļoti trausls sociālis audums var parplist. Viņaprāt, īpaši svarīga loma ir skolotājiem skolās. Ar bērniem ir jārunā, jo viņi saklausās to, kas notiek mājās, bet nevienmēr saprot. Šis temats parādījies arī politiķu retorikā un, kā skaidro eksperts, šajā brīdī tas ir ļoti liels risks. Tieši šāda retorika, ko pauž nacionālie spēki, ir tā, kura var atvieglot Putina režīmam iedomāties denacificēt Baltijas reģionu vai Baltijas valstis vai konkrēti Latviju. Ir ļoti, ļoti bezatbildīgi veicināt naidu, verbālu vardarbību un kurināt šo naidu pret dažādām etniskām kopienām. Tagad ir laiks, lai politiķi pierādītu to, ka viņi domā par Latviju klusējot. Jā! Jā! Labdien! Jeļena Matjakubova daudzus gadus ir arī skolotāja un uzskata, ka šis laiks nav piemērots strīdiem savā starpā, pat apzinoties, ka nevienmēr par visu esam bijuši vienisprātis. Grūti runāt, jo man visu tuveki rādi dzīvo arī Ukrainā. Ja? Manas māsacas. Katru dienu viņa sazinās ar radiem un draugiem gan vienā, gan otrā robežas pusē. Tur tauta ir vienota, kā krievi, tā ukraiņi. Īstais piemērs vienotie tauti parādīja mums Ukrainā. Viņi šobrīd visi, neskatoties uz to etnisku piederību. Pats prezidents Zelenskis, viņš nav Ukrainas pēc izcelsmes, ja? Bet tas nav svarīgi. Un ja kaut viens grib apbiežot, apvainot cilvēku valodu, kultūras, etniskas piederības dēļ, tas bīstami. Jo kaut kam tas var dot iespēju teikt, ka mums te rādas, kādi fašistu elementi. Jeļenas mājā dzīvo gan krievu, gan latviešu ģimenes. Kopīgi aprūpē savu māju un kopā atbalsta Ukrainu. Tīna Sidorovič, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.